Šovakar raidījumā Latgales speciālās ekonomiskās zonas uzraudzības komisija vērtē Līvānu uzņēmumu SIA Lightguide Optics International. Līvānu uzņēmumu SIA Lightguide Optics International apmeklēja Latgales speciālās ekonomiskās zonas uzraudzības komisija, lai klātienē izvērtētu uzņēmuma darbību un nākotnes plānus un lai lemtu par līguma slēgšanu par jauna ieguldījumu projekta īstenošanu. Atgādinām, ka uzņēmumam un tā teritorijai 6,47 hektāru platībā jau kopš 2018. Gada decembra ir Latgales speciālās ekonomiskās zonas status. Bet tas pats par sevi neko nedod. Nodokļu atvieglojumi uzņēmumam pienākas tikai pēc ieguldījumu projekta īstenošanas. Galvenais ir tas, lai uzņēmējs paredzētu investīciju savā ražošanas sekā, iekārtās, ražošanas, jaunu ražošanas līniju iegādi, jeb jaunas ražošanas vietas izveidē. Jā, tikai tajā brīdī, kad projekts ir realizēts, tad mēs pieņemam šo projektu un tiek nodota atskaita valsts ieņem dienestam. Tikai no tā brīža uzņēmums ir tiesīgs arī piemērot valsts garantētas nodokļu atlaides. SIA Lightguide Optics International šobrīd vēl īsteno divus ieguldījumu projektus, kuru laikā jau sasniegti pirmie rezultāti. Optisko šķiedru ražošanas iecirknis pārcelts uz jaunām modernām telpām, būtiski palielinātas ražošanas jaudas, izveidots jauns medicīnas kūļu ražošanas iecirknis un uzsākta jaunu produktu asinsvadu ārstniecībai paredzētu optisko šķiedru katetru ražošana. Izveidotas 37 jaunas darba vietas. Straujā attīstība neapstājas. Tagad izstrādāts jauns ieguldījumu projekts, kura mērķis ir palielināt medicīnas produktu ražošanas jaudas. Projekts paredz iegādāties īpašumā pašlaik nomātās trīs ražošanas ēkas un tām piegulošo teritoriju, kā arī divas palīgākas, veikt vienas ražošanas ēkas rekonstrukciju atbilstoši medicīnas produktu ražošanas prasībām, iegādāties un uzstādīt jaunas iekārtas un tehnoloģijas, kā arī radīt vismaz 25 jaunas darba vietas uzņēmuma medicīnas iecirknī. Latgales speciālās ekonomiskās zonas uzraudzības komisija atbalstīja līguma slēgšanu par jaunā ieguldījumu projekta īstenošanu. Šis pēc apjoma tiešām jau ir būtiski izvēlties visus pārējos iepriekš pieteiktos projektus. Summa ir tuva 10 miljoniem eiro, kas nozīmē, ka uzņēmums, kas strādā dinamiski un ļoti augstās pievienotās vērtības un tehnoloģiju jomās, ir nolēmis veikt vēl vienu plašu soli uz priekšu, kas arī pilnīgi atbilst tiem uzdevumiem, kuri jārisina ar sēz atbalsta mehānismiem. Līdz ar to komisija nebija nekādu šaubu uzraudzības padomē par šī projekta liederību, atbalstu un atbalsta nepieciešamību un arī paredzamo efektivitāti. Tā kā vēl neviens SIA Lightguide Optics International ieguldījumu projekts nav noslēdzies, uzņēmums vēl nesaņem nodokļu atlaides. Tomēr Latgales speciālās ekonomiskās zonas statusu vērtē pozitīvi. Sākumā mēs ar diezgan lielu skepsi uz visu šo te pasākumu skatījāmies, bet pašlaik strādājot ar SEZ mums ir radies diezgan pozitīvs iespaids. Saprotams, tie nav Eiropas fonda līdzeļi, kur uzrakstot visu noslēgot un jūs saņemat savu atbalstu atpakaļ kā reālu naudu kontā. Šajā gadījumā tas ir diezgan ilgs laika periods un šīs reālo atdevi, jo mēs tikai jutīsim kaut kad pēc diezgan ilgiem gadiem. Nodokļu atlaižu kopējā summa atkarīga no ieguldījumu summas un kapitāla sabiedrības lieluma. Liela kapitāla sabiedrība var saņemt 35% no projektā veiktajiem ieguldījumiem, vidēja 45%, maza 55%. SIA Lightguide Optics International gadījumā tie ir 45% no projektā veiktajiem ieguldījumiem, kas jaunajā projektā ir 10 miljoni eiro. Kad SIA Lightguide Optics International pabeigs projektu īstenošanu un būs iesniedzis gada pārskatu valsts ieņēmumu dienestā, tad Latgales speciālās ekonomiskās zonas kapitāla sabiedrībai būs tiesības saņemt 80% atlaidi uzņēmuma ienākuma nodoklim un 80% atlaidi nekustamā īpašuma nodoklim. Atlaides būs spēkā tik ilgi, kamēr tiks iztērēta uzkrētā summa 45% no 10 miljoniem eiro vai arī līdz 2035. Gada 31. Decembrim. Ja uzņēmums īstenos visus trīs ieguldījumu projektus, nodokļu atlaidēm paredzētie līdzekļi summēsies kopā.
Ja uzņēmums ir maz, tad viņam plusēsies 55, 55 un 55 no katra projekta. Ja viņš izvēlēsies trīs projektus pa miljonu realizēt, tad pieņemsim 5 gada laikā. Tad rezultāti, ja viņam paliek 55%, tad uz viņam būs attiecināma 1,5 miljonu eiro nodokļu atlaide. Sijā Lightguide Optics International ražo optiskās šķiedras produktus, kas tiek izmantoti medicīnas vajadzībām, kā arī industriālajās un pētniecības iekārtās. Pašreizējais darbinieku skaits Līvānos ir 177, bet uzņēmumam ir 4 meitas uzņēmumi Vācijā, ASV, Baltkrievijā un Ķīnā, kas nodrošina tirdzniecības funkciju visā pasaulē. Valsts policija meklē 1974. Gadā dzimušo Ludmilu Osipovu, kura šī gada 12. Janvārī izgāja no savas dzīves vietas Jēkabpilī Madonas ielā. Līdz šim brīdim viņas atrašanās vieta nav zināma. Sieviete ir aptuveni 1,65 cm gara, vidējas miesas būves, gariem, gaišiem matiem. Iespējams bija ģērbusies pelēkā pusgarā mētelī ar pūkainu apkakli un pūkainu mēteļa apakšējo daļu. Valsts policija aicina aplūkot sievietes fotogrāfiju. Ja kādam ir zināma informācija par Ludmilas Osipovas atrašanās vietu vai cita viņas meklēšanai nozīmīga informācija, lūgums zvanīt uz tālruņa numuru 110 vai vērsties tuvākajā policijas iecirknī. Februārī būs pieejama jauna mobilā lietotne Neklusē, kurā skolēni varēs ziņot par pāridarījumu, saņemt profesionālu psihologu atbalstu, kā arī uzzināt vairāk par mobingu, emocionālo vai fizisko vardarbību skolēnu vidū. Sociālā projekta autori uzsver, ka problēma ir bijusi vienmēr, bet par sekām līdz šim runāts maz. Latvijas skolās mobings ir ļoti izplatīts, ar to saskāries katrs trešais bērns vai pusaudzis. Arī 2018. Gada Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas pētījums rāda, ka Latvija Eiropas Savienības valstu vidū ir pārliecinoša līdere skolēnu savstarpējās izsmiešanas un vardarbības ziņā. Jau vēstīts, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izstrādātā reforma paredz pašvaldību skaitu samazināt no 119 līdz 39. Neretas, Aizkrauklis, Jaunjelgavas, Koknesas, Pļaviņu un Skrīveru novadus plānots apvienot jaunizveidotā Aizkrauklis novadā. Koknesas novada doma rosina veidot Aizkrauklis novadu, kurā ietilptu tikai 4 Daugavas labā krasta pašvaldības – Aizkrauklis, Koknesas, Pļaviņu un Skrīveru novadi, jo tie atrodas Vidzemē un jaunais novads būtu spēcīgs un pietiekami ekonomiski aktīvs. Ierosinājums radies, ņemot vērā arī to, ka Jaunjelgavas un Neretas novadi atrodas Zemgalē un tie ir izteikuši priekšlikumu veidot Sēlijas novadu. Domas lēmums ar ierosinājumiem administratīvi teritoriālajai reformai paziņots Saeimas administratīvi teritoriālās reformas komisijai. Mājputniem putnu gripa šobrīd konstatēta Čehijā, Rumānijā, Ungārijā, Polijā, Slovākijā un Ukrainā, bet savvaļas putniem Polijā un Vācijā. Reaģējot uz pieaugošajiem putnu gripas draudiem, pārtikas un veterinārais dienas sācis pastiprinātas putnu novietņu un importētās putnu gaļas pārbaudes. Dienas informē, ka inspektori pārbaudīs dažādas mājputnu novietnes, lai nodrošinātu nepārtrauktu situācijas kontroli. Prioritāri situācijas kontrole paredzēta tajās mājputnu novietnēs, kuras atrodas 10 km rādījusā ap komerciālajām putnu novietnēm. Gadījumā, ja kādā no mazajām saimniecībām uzliesmotu putnu gripa, komerciālās novietnes, kas atrodas skartās saimniecības tuvumā, ciestu lielus zaudējumus. Karantīnas zonā putnu gripas apkarošanas periodā, kas ilgst vismaz vairākas nedēļas, būtu apturēta dzīvu mājputnu, to olu, mājputnu gaļas un gaļas produktu realizācija, un valsts līmenī tiktu noteikti eksporta ierobežojumi. 23. Janvārī 2011. Meža parkā iedzīvotāji aicināti piedalīties vispār attīstošās vingrošanas nodarbībā sporta speciālista vadībā. 23. Janvārī 2013.30 Līvānu bibliotēkā viesosies bērnu un pusaudžu literatūras rakstnieks Māris Rungulis, lai apmeklētu tikšanos vēlamo iepriekšējā pieteikšanās bibliotēkā. 23. Janvārī 2018. Jēkabpils tautas namā pasākumā jaunatnes sporta laureāts 2019 tiks godināti pagājušā gada labākie Jēkabpils sportisti jaunieši. 23. Janvārī 2018.45. Jēkabpils sporta namā sporta speciālists vadīs nodarbību Sports visiem.
24. Janvārī 2011. Kaldabruņas skolas ēkā interesenti aicināti uz radošo dienu Zaļās krāsas maģija. Būs stāsts par zaļo krāsu kultūrvēsturē, mākslā un dabā. Radošajā darbnīcā varēs strādāt ar stikla pērlītēm zaļās nokrāsās un dalībnieki aicināti ņemt līdzi kaut ko ēdamu un zaļu kopējam galdam. 24. Janvārī 2019. Jēkabpils tautasnamā notiks sportistu godināšana par 2019. Gada sasniegumiem igadējā pasākumā sporta laureāts. 25. Janvārī mazie lasītāji kopā ar vecākiem gaidīti Jēkabpils pilsētas bibliotēkas bērnu literatūras nodaļā, lai piedalītos jaunā aktivitāšu ciklā. Burtu burziņš notiks katra mēneša 3. Un 4. Sestdienā, un tā būs iespēja mazajiem lasītājiem sadraudzēties ar kādu burtiņu, spēlēt burtu spēles, zīmēt un veidot jaunas pasakas. 30. Janvārī 2019.30 Jēkabpils tautasnamā iedzīvotāji aicināti izdejoties danču vakarā ar danču muzikantiem. Līdz 31. Janvārim Jēkabpils pilsētas bibliotēkā apskatāma izstāžu cikla Latvijas kultūras kanons izcilākās nacionālās kultūras vērtības 75. Izstāde – kino vecāks par 10 minūtēm. Izstāde pievērš uzmanību režisora Herca Franka un operatora Jura Podnieka filmai vecāks par 10 minūtēm. 1. Februārī 2012. Rubenes kultūras namā norisināsies Jēkabpils novada atklātais galda spēļu turnīrs, turnīra disciplīnas, galda tenis, novus, šautriņas, dambrete un šahs. Komanda, kas tiks pārstāvēta visās disciplīnās un kopvērtējumā iegūs augstāko punktu skaitu, tiks pie galvenās balvas novusa galda. Pieteikšanās sacensību dienā. Veikalā Meta, noslēdzot ziemas sezonu, atlaides līdz 75%. Sieviešu klētas pelēkā krāsā – 30,99 €. Ādas imitācijas klētas – 19,99 €. Kresnas svētku klētas – 23,99 €. Sieviešu garās klētas – 16 €. Sieviešu svārki – 12,99 €. Ādas imitācijas šorti – 16,99 €. Ādas imitācijas svārki – 22,49 €. Mežģīņu blūzes – 21,99 €. Blūzes ar ziedu rakstu – 12,59 €. Blūzes ar caurspīdīgām piedruknēm – 13,49 €. Blūzes ar košiem dekoratīviem elementiem – 14,39 €. Sieviešu džemperi sarkanā krāsā – 12,99 €. Sieviešu džemperi ar spīdīgiem rotājumiem – 11,99 €. Sieviešu bikses melnā krāsā – 18,99 €. Sieviešu bikses rūtainas – 14,50 €. Vīriešu džemperi – 11,99 €. Vīriešu virskrekli – 14,99 €. Sieviešu virsiekas – no 35,99 €. Vīriešu un sieviešu cimdi – no 2,69 €. Vīriešu un sieviešu cepures – no 4,99 €. Naudas maki – no 6,29 €. Pārdošanā – dāvanu kartes – 10, 20 un 30 € vērtībā. Apmeklējiet veikalu Meta darba dienās no 9:00 līdz 18:00. Sestdienās no 9:00 līdz 16:00. Jēkabpilī, Pastaielā 16, Vecpilsētas laukumā.